Re! Viss ēters ir te! Šī grāmata ir profesora mūža darba apkopojums, viņa lekcijas, viņa zināšanas, jo profesora lekcijas es atceros arī no saviem studiju laikiem, kā nodarbības, kas vienmēr bija interesantas, kurās miedziņš nenāca it nemaz, un kurās visas sarežģītās koksnes lietas tika izstāstītas tā, kad radās interesi to apgūt vēl un vēl. Šādi par profesoru kādreizajā Latvijas Lauksaimniecības universitātes meža fakultātes dekāna Leonarda Līpiņa izdoto grāmatu Koksnes mācība stāsta tagadējais fakultātes dekāns Linards Sisenis. Kad es strādāju pa dekānu, es lūdzu visiem profesoriem, kas pārtrauc darba attiecības, lai uzraksta grāmatu, lai paliek pēc sevim tāda piemiņa. Un to man visi profesori izdarīja. Nu, līdz ar to es nedrīkstēju pats to nedarīt. Noslēdzot savu akadēmisko darbu, Leonards Līpiņš izdevis 167 lapušu biezu grāmatu. Tas ir pirmais latviešu autora darbs par koksnes makro, mikro un ķīmisko uzbūvi, kā arī par koku sugu koksnes vizuālu atpazīšanu, fizikālo un mehānisko rādītāju novērtēšanu un koku sugu raksturošanu. Tas ir tāds komplekss skatījums uz koksni, no dažādiem aspektiem – koksnes anatomija, koksnes īpašības, koksnes īpašība mainība un dažāda faktori ietekme uz koksni. Tur ir arī mūsu zinātniskie pētījumi par koksnes mitruma un blīvuma sezonālām izmaiņām. Gada garumā, kā augošam kokam, mainās mitrums un blīvums. Leonards Līpiņš stāsta, ka koksni mēdz saukt par vienu no dabas brīnumiem. Tā ir tik mainīga un daudzveidīga, tāpēc arī to iespējams pētīt vēl un vēl. Ielikta tāda pētījuma, ko mēs esam veikuši tika dziļas intereses pēc. Piemēram, par cīšanas laika ietekmes koksnes īpašībām. Autoram grāmata tapusi 9 mēnešu laikā. Tajā no visdažādākiem skatu punktiem aplūkots Latvijā sastopamās nozīmīgākās koku sugas. Grāmata ir manā skatījumā fundamentāls mācību līdzeklis, kur var izmantot gan mūsu studenti, gan tehniku audzēkļi. Principā jebkurš nozarē studējošais un strādājošais. Patiesībā tā ir tāda enciklopēdija par koksni. Un to es veltu nākošajai paudzei, kas pēc manas paliks fakultātē mācīties. Un tā ir arī manas atvadas no fakultātes un no nozares. Kā dzīs Leonards Līpiņš, grāma tik vienam lasītājam palīdzēs saprast dažādu koku sugu pielietojumu. Tas esot viņa mūža mantojums un pienesums nozarei. Uldis Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.